Karš turpinās gadu, un šodien Doma baznīcā aizlūgumi par Ukrainu, par Ukrainas aizstāvjiem, par cilvēkiem, kas palīdz Ukrainai. Un jau to daļu plašāk arī mūsu kolēģi Madara Līcīte vēstīs. Labrīt! Labrīt, Madara! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, ticības spēja dot spēkus, ticības spēja stiprināt, ticības spēja mierināt. Šobrīd atrodos Doma baznīcā un sarunājumus pievienojas baznīcas dekāns Elijs Godiņš. Labrīt. Un šodien no 12:00 šeit notiks Ukrainā veltīta aizlūgumi. Izstāstiet sīkāk. Jā. Mums ir mūsu tautai ir tāda laba pieredze ar aizlūgšanām un lūgšanām, jo tuvākais, ko mēs varam iztēloties no mūsu paaudzes, ir barikāžu laiks un tas bija arī tieši šeit. Šodien mēs aizlūgšanas noturēsim sākot no 12:00. 12 ir tāds iezīmīgs laiks, jo jau kopš šī pilna mēroga iebrukuma katru dienu 12:00 zvani, atgādinot par aizlūgšanu par Ukrainu. Un šie aizlūgumi notiks sadalīti pa daļām un arī pa katru stundu sadalīti pa tēmām. Mēs lūgsim par Ukrainas zemi un tautu, par bērniem, lūgsim par bruņotajiem spēkiem, lūgsim par tiem, kas cieši, par civiliedzīvotājiem, lūgsim par Ukrainas vadītājiem, lūgsim par atbalstītājiem un pulkstens 6:00 būs ekumenisks dievkalpojums, kurā piedalīsies Kristīgo konfesiju vadītāja arhibīskapa Jāņa Vanaga vadībā. Šos aizlūgumus mēs iesāksim, viņus iesāks Saimes priekšsēdētājs Edvards Smiltēns, noslēgs valsts prezidents Egils Levits. Tātad ar sabiedrībā zinām cilvēku lasījumiem. Jā, tur būs, un tad tur piedalīsies attiecīgi par tēmām gan Marta Grigali, kas ir mūziķa, jā, un raidījuma arī vadītāja, un tad par bruņotajiem spēkiem lūgs mūsu armijas kapelāns Normunds Celmiņš, tad par vadītājiem lūgs Ukraiņu vidusskolas audzēkņi, par tiem, kas cieši par civiliedzīvotājiem, bēgļiem, un par tiem lūgs Ukraiņu biedrību pārstāvi. Par atbalstītājiem lūgs Rūta Dimanta. Mēs būsim šeit un lūgsim un aicinam katru, kurš vēlas, var pievienoties vai uz kādu atsevišķu lūgumu, vai uz kādu vairākiem, vai uz dievkalpojumu vakarā. Jo, kā mēs zinām, katrs atsevišķi mēs varam kaut ko darīt, bet tā kopība un klātbūtne viņai ir ļoti liela nozīme. Jums tagad būtu jāmpliek kādi stiprinājumi vārdi Ukrainas tautai. Ko jūs viņam varētu teikt? Ļoti grūti tādā situācijā sacīt kādus tādus universālus stiprinājumu vārdus. Pirmais, varbūt, kas nāk prātā, ir apustuļa Pāvila vārdi par ticību, cerību un mīlestību. Bet lielākā no tām ir mīlestība.